Portāls iauto.lv piedāvā. Tajā trajektorijā, kas turās, bet tiklīdz no tās ir ārā, tā ir vakars. Ir 2019. Gada 23. Februāris un mēs esam Mārupē. Uz Baltic Ice Race 2009. Šeit notiek aktīvs darbs, mainītas riepas, kaut kas vēl labots pieķīlēts, lai izdotos lielisks rezultāts. Pirmo reizi bija šādā driftā uz ledus, un tas, kas man patika, ka ir ļoti labi noorganizēts. Pārējās lietas pastāstīšu nedaudz vēlāk, bet šeit, piemēram, mēs redzam starta līniju. Sportisti jau gaida, kas ir pats galvenais, viena beidz, otra sāk, un skatītājiem ir tiešām interesanti. Tas, ko es teicu, respektīvi uzreiz starts, viena pēc, un uzreiz nākamie jau dod iekšā. Aiziet, aiziet, aiziet! Autosportisti ir nobraukuši distanci, atbrauc uz speciālo zonu, tiesneši balso, kā jau driftā, un uzvarējis ir sportists pa kreisi. Apsveicām ar šī brauciena uzvaru. Te bija daudz. Tagad apskatīsimies, kāda izskatās trase, ja arī auto atbalsta sacensības. Un te mēs redzam Mārupē karjeras aizsals un uzņēmīgi cilvēki rīko sacensības. Aiziet nākošais starts. Uz vietas varēja nopirkt arī karsts dzēriens, paēst tā kā, ja sauna varēja sasildīt. Šis bija baigi labais pasākums. Ja sanāk, iesaku apmeklēt arī nākamgadu un lai izdodās. Paldies organizatoriem!